Kopš 2002. gada Eiropā ik gadu tiek atzīmēta mobilitātes nedēļa, kas šogad notiek no 16. līdz 22. septembrim. Tostarp aktīvi gadu pasākumi tiek rīkot arī Ogres pilsētā. Izņēmums nav arī šīs gads, un jau šo sestdienu no 2012. visi laipni aicināti uz pilsētas skvēru. Galvenā aktivitāte būs velobrauciens, bet diena sākās sestdien 12. Skvēriņā Brīvības ielā, un 12. Ir reģistrācija līdz pusvieniem, un tad pusvienos sāks velobrauciens, kurš notiek pa Ogres pilsētu, un paralēli velobraucienam notiek vēl vairākas aktivitātes. Būs veiklības braucieni un dažādas stafetes, kur varēs parādīt savu prasmi braukt ar velosipēdu. Būs iespēja mākslas skolā turpat blakus nokārtot arī velosipēdu vadītāja apliecības iegūšanai, vienkārši ir jāzina ceļsatiksmes noteikumi, jāpaņem 3x4 izmēru centimetru fotogrāfiju līdzi, un tad būs cilvēks, kurš no CSDD pieņems eksāmenu, un pēc pāris dienām varēs iet uz CSDD un dabūt savu velosipēdu vadītāja apliecību. Šī gada mobilitātes nedēļas vienotais moto ir tīrs gaiss – tava izvēle. Tās galvenais mērķis ir veicināt iedzīvotājs ierastā auto vietā izvēlēties citus pārvietošanās līdzekļus, kā piemēram velosipēdu, kas ir ne tikai dabai draudzīgāks, bet tādā veidā mēs rūpējamies arī par savu veselību. Turklāt, lai ir pamazām, bet tomēr pilsētā attīstās infrastruktūra, kas atvieglo ikdienas pārvietošanos ar to. Jūs sakat, vairākus gadus jau Ogres nodaļa ir iesaistīta. Nu, kā liekas, nu, mainās sabiedrībā vispār kopumā tā attieksme un arī šeit vietējā? Nu, es domāju, ka mainās un arī velosipēdi, tāpat kā visā citur Latvijā, īpaši pilsētās, kļūst arvien vairāk un cilvēki arvien vairāk pārvietojas ar velosipēdiem un nebaidās arī to darīt sliktos laika apstākļos. Tā kā un cilvēki pielāgojās jā, un mēģina, jo ir sapratuši, ka velosipēds tomēr ir gan drošs, gan ātrs pārvietošanās līdzeklis. Sestdien Ogrē organizētajā mobilitātes dienā būs nevien iespēja piedalīties braucienā, bet savu spēks pārbaudīt uz nedaudz netradicionāliem, jeb tā saucamiem ērmritaņiem. Dacis Trebocka, Artis Supe, Ogres televīzija.